Re, viss ēters ir te! Un visi ziedojumi šogad nonāks pie tiem Ukrainas bērniem, kuri patvērumu no kara raduši Latvijā. Plašāk Aijas Kīncas reportāžā. Jau atkal stikla studijas durvis tiek aizslēgtas, lai nākamās 158 stundas trīs dīdžeji atskaņotu tikai klausītāju izvēlētu mūziku. Minimālais ziedojums par dziesmu ir 5 eiro un atbalstīt maratonu var arī klātienē. Daudz tieši tā arī dara, jo mērķis palīdzēt kara bērniem aizkustina līdz sirds dziļumiem. Kā bērniem saka, ko viņi grib Ziemassvētkos, viņi saka tēti un mamma. Nu, kur vairāk var? Tā kā šis jau ir mazākais, ko mēs varam darīt. Nu, es jau kā pensionārs piecīti, bet ja saņemšu pensiju, ielikšu vēl. Vienmēr noziedojam. Parasti arī darbā ofisā mums vienmēr iedod 5 un tā noskaņa rodās. Tas ir tāds Ziemassvētku laiks, tāds gaidīšanas laiks, un tas nes lielu prieku, kad mēs varam būt daļa no šī. Katru gadu cita labā iemesla kaut ko labu darīt. Tā kā tas ir ļoti tāds sirsnīgs un silts laiks. Pie šī lodziņa var atnākt noziedot skaidru naudiņu. Mēs viņu ieliekam šajā kārstītē. Mums ir arī banka aparāts, ar ko ar karti var norēķināties, un šeit var pasūtīt dziesmu. Mēs būsim kopā ar Ukrainu. Nauda tiks izlietota, lai atbalstītu Ukrainas bērnus Latvijā. Līdz šodienai Ziedot LV saņemti 70 pieteikumi no ģimenēm. Visvairāk bērniem trūks datora, lai mācītos attālināti, ziemas drēbes un sporta lietas. Šī visa ziedotā nauda nonāks tādā ārkārtas fondā un tiks nodrošināts bērnu pamatvajadzības, lai arī kāds tas būtu šajā brīdī. Jā, un jāpadomā par to, ka ir Ziemassvētku laiks. Jā, varbūt tiešie bērni viņa ģimenes ir pēduši un siltumā, taču gribas taču mazliet vairāk. Varbūt pat labas foršas čības, jeb kēdas, piemēram, stilīgas, viņas var bērnu iepriecināt uz visu gadu. Un visi tie notikumi pāries priekš viņa bišķiņ vieglāk, bišķiņ gaišāk. Es aicinātu visus, kuri pie sevis ir pieņēmuši Ukraiņu ģimenes vai zin, ka kaimiņos dzīvo, droši rosināt, iedot 5.lv mājaslapā, tur arī ir Ukraiņu valodā šis pieteikums, un tad jau viņš iekrīt mūsu e-pasta sistēmā, un mēs cenšamies ar katru sazināties un saprast labāko palīdzības veidu. Līdzekļus mēs varam dot tik, cik mēs varam atļauties, lai saglabātu savas ģimenes. Un savas iespējas, bet cilvēcības mums Latvijas mūziķiem netrūkst, un to mēs redzam katru dienu šeit. Aija Kīncēns, Kupčs, Latvijas televīzija.